They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Sveiki, mes pasi. Gatija vai sitīt? Es esi tu, bet šis ir gatijas, Andrejas. Jā. Ninja monkey. I'm a ninja. Toni, es tūs esi jaunu māju. Patiešām? Es jau preku. Patiešām tu mums esi jaunu māju? Jā, vai kaut ko aizmest lūt? Puk, vai tev nebūtu tā jāsteigājies? Jā, te zaušu. Paldies tev! Pagaid, es bišķiņ vēlāk, jā? Jā, labi. Kas tur? Juan! Kas tur? Juan! Juan! Vek mīd! Vek! Hop! Juan! Oh! This is Juan! Oh! Skai uz maniem trikiem! Oh! Trš! Ok! O, kas ar tu trik? Kas tur var tikt? Es negri... Oh! Tīns! Man labi dejošana skill. Oh, Juan! Juan, tas ir Superman! Oh, škačājās! Ja mūsu īsti. Kas man jādara? Juan, what I need to do? Juan! Ok. Ko tu gribi no man? Tu prom? Es to pazīstu? Protams, ka ne. Juans, viņu nepazīst. Sturi. Ko viņš man doliek? Man nav nekāda map. Nevajag rodīrs. Man nav nekāda map. Šis kā man map. Nav nekāda GPS. Chicken! Vistu! Tu man vistu! Tas ir bauots! Nevis vistu. O! Ok. Kas tas rasi? Po, bot, šo, Juan.
fit. He's bigger than me. Why? I don't understand. And my butt is on fire. Tagad tev vienkār, tu nevar celt krāsu tikai ar spārdīt krāsu četru stūrī. Nē, tu nevar nevar pats celt ar spārdīt. Tu jau var celt, bet nevar. Tas ir Kristaps par grūtākākais čaunš. Jā. Arī var izdzīvot, protams. Nenāk, tu pats nespēc, ka tu vienkārši atnāc, vienkārši... What the fuck? Vienkārši atnāc, mēs jāgā nespēc, vienkārši... What the fuck? Es sapratu, ka tu esi... Redzu! Es esi taisīt pašnāvību sēdī. Es gāju viņu spēru, es pašnāvību uztaisīju. What the fuck? Ej, tu nešā pašnāvību uztaisīju. Ej, tu nes... Šitā vajadzēs viss samantē. Pašnāvību uztaisīju.